learningphrases.com. More information in the video description. To shake hands. Paspiest roku. Paspiest roku. Paspiest roku. To found a company. Nodibināt uzņēmumu. Nodibināt uzņēmumu. Nodibināt uzņēmumu. To impeach a president. Atcelt prezidentu no amata. Atcelt prezidentu no amata. Atcelt prezidentu no amata. To appear on television. Parādīties televīzijā. Parādīties televīzijā. Parādīties televīzijā. To break a law. Pārkāpt likumu. Pārkāpt likumu. Pārkāpt likumu. To educate oneself. Izglītot sevi. Izglītot sevi. Izglītot sevi. To teach German. Mācīt vācu valodu. Mācīt vācu valodu. Mācīt vācu valodu. To mark a watershed. Būt pavērsiena punktam. Būt pavērsiena punktam. Būt pavērsiena punktam. To conduct a survey. Veikt aptauju. Veikt aptauju. Veikt aptauju. To enlarge a photo. Palielināt fotogrāfiju. Palielināt fotogrāfiju. Palielināt fotogrāfiju. To humiliate someone. Pazemot kādu. Pazemot kādu. Pazemot kādu.
To knock on the door. Klauvēt pie durvīm. Klauvēt pie durvīm. Klauvēt pie durvīm. To free a hostage. Atbrīvot ķīlnieku. Atbrīvot ķīlnieku. Atbrīvot ķīlnieku. To win the election. Uzvarēt vēlēšanās. Uzvarēt vēlēšanās. Uzvarēt vēlēšanās. To look forward. Gaidīt. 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 To dye my hair. Krāsot matus. Krāsot matus. Krāsot matus. To fail a test. Neizturēt pārbaudi. Neizturēt pārbaudi. Neizturēt pārbaudi. To govern a country. Pārvaldīt valsti. Pārvaldīt valsti. Pārvaldīt valsti. To justify something. Kaut ko attaisnot. Kaut ko attaisnot. Kaut ko attaisnot. To conclude a contract. Slēgt līgumu. Slēgt līgumu. Slēgt līgumu. To paint a self-portrait. Gleznot pašportretu. Gleznot pašportretu. Gleznot pašportretu. To hurry up. Steigties. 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 To write an email. Rakstīt e-pastu. Rakstīt e-pastu.
Rakstīt ēpastu. To address an audience. Uzrunāt auditoriju. Uzrunāt auditoriju. Uzrunāt auditoriju. To reduce unemployment. Samazināt bezdarbu. Samazināt bezdarbu. Samazināt bezdarbu. To step aside. Atkāpties malā. Atkāpties malā. Atkāpties malā. To trust a friend. Uzticēties draugam. Uzticēties draugam. Uzticēties draugam. To celebrate a birthday. Svinēt dzimšanas dienu. Svinēt dzimšanas dienu. Svinēt dzimšanas dienu. To fold a paper airplane. Salocīt papīra lidmašīnu. Salocīt papīra lidmašīnu. Salocīt papīra lidmašīnu. To express an opinion about something. Izteikt viedokli par kaut ko. Izteikt viedokli par kaut ko. Izteikt viedokli par kaut ko. To support parents. Atbalstīt vecākus. Atbalstīt vecākus. Atbalstīt vecākus. To drink tea. Dzert tēju. Dzert tēju. Dzert tēju. To steal a diamond. Nozagt dimantu. Nozagt dimantu. Nozagt dimantu. To die young. Nomirt jaunam. Nomirt jaunam. Nomirt jaunam.
to select an option. Atlasīt opciju. Atlasīt opciju. Atlasīt opciju. To beat someone up. Kādu piekaut. Kādu piekaut. Kādu piekaut. To dress like a princess. Ģērbties kā princesei. Ģērbties kā princesei. Ģērbties kā princesei. To hold hands. Sadoties rokās. Sadoties rokās. Sadoties rokās. To rebuild the city. Pārbūvēt pilsētu. Pārbūvēt pilsētu. Pārbūvēt pilsētu. To stay alive. Palikt dzīvam. Palikt dzīvam. Palikt dzīvam. To form a government. Izveidot valdību. Izveidot valdību. Izveidot valdību. To identify the suspect. Identificēt aizdomās turamo. Identificēt aizdomās turamo. Identificēt aizdomās turamo. To live in Berlin. Dzīvot Berlīnē. Dzīvot Berlīnē. Dzīvot Berlīnē. To oppress the people. Apspiest cilvēkus. Apspiest cilvēkus. Apspiest cilvēkus. To give an advice. Sniegt padomu. Sniegt padomu. Sniegt padomu. To grab a cab. Paņemt taksometru. Paņemt taksometru. Paņemt taksometru.
To cast a ballot. Atdot balsi. Atdot balsi. Atdot balsi. To plead guilty. Atzīt savu vainu. Atzīt savu vainu. Atzīt savu vainu. To smell good. Labi smaržot. Labi smaržot. Labi smaržot. To approach a dog. Tuvoties sunim. Tuvoties sunim. Tuvoties sunim. To rule the world. Valdīt pār pasauli. Valdīt pār pasauli. Valdīt pār pasauli. To depend on something. Būt atkarīgam no kaut kā. Būt atkarīgam no kaut kā. Būt atkarīgam no kaut kā. To rush to judgment. Steigties nosodīt. Steigties nosodīt. Steigties nosodīt. To avoid problems. Izvairīties no problēmām. Izvairīties no problēmām. Izvairīties no problēmām. To help someone. Palīdzēt kādam. Palīdzēt kādam. Palīdzēt kādam. To search a file. Meklēt failu. Meklēt failu. Meklēt failu. To discuss a topic. Apspriest tēmu. Apspriest tēmu. Apspriest tēmu. To dig a hole in the ground. Izrakt zemē bedri. Izrakt zemē bedri. Izrakt zemē bedri.
To print a book. Izdrukāt grāmatu. Izdrukāt grāmatu. Izdrukāt grāmatu. To insult someone. Kādu apvainot. Kādu apvainot. Kādu apvainot. To acquire knowledge. Apgūt zināšanas. Apgūt zināšanas. Apgūt zināšanas. To own a car. Būt automašīnas īpašniekam. Būt automašīnas īpašniekam. Būt automašīnas īpašniekam. To renounce violence. Atteikties no vardarbības. Atteikties no vardarbības. Atteikties no vardarbības. To measure blood pressure. Izmērīt asinsspiedienu. Izmērīt asinsspiedienu. Izmērīt asinsspiedienu. To desire someone. Iekārot kādu. Iekārot kādu. Iekārot kādu. To seize an opportunity. Izmantot iespēju. Izmantot iespēju. Izmantot iespēju. To accompany someone to the airport. Pavadīt kādu līdz lidostai. Pavadīt kādu līdz lidostai. Pavadīt kādu līdz lidostai. To walk away. Aiziet prom. Aiziet prom. Aiziet prom. To get a second chance. Iegūt otru iespēju. Iegūt otru iespēju. Iegūt otru iespēju. To take a break. Paņemt pārtraukumu. Paņemt
pārtraukumu. Paņemt pārtraukumu. To describe a person. Raksturot cilvēku. Raksturot cilvēku. Raksturot cilvēku. To greet a new neighbor. Pasveicināt jauno kaimiņu. Pasveicināt jauno kaimiņu. Pasveicināt jauno kaimiņu. To open the window. Atvērt logu. Atvērt logu. Atvērt logu. To answer a question. Atbildēt uz jautājumu. Atbildēt uz jautājumu. Atbildēt uz jautājumu. To know nothing. Neko nezināt. Neko nezināt. Neko nezināt. To subscribe to a YouTube channel. Abonēt YouTube kanālu. Abonēt YouTube kanālu. Abonēt YouTube kanālu. To accept an invitation. Pieņemt ielūgumu. Pieņemt ielūgumu. Pieņemt ielūgumu. To complete a task in 7 days. Izpildīt uzdevumu 7 dienās. Izpildīt uzdevumu 7 dienās. Izpildīt uzdevumu 7 dienās. To fight for justice. Cīnīties par taisnīgumu. Cīnīties par taisnīgumu. Cīnīties par taisnīgumu. To lose control. Zaudēt kontroli. Zaudēt kontroli. Zaudēt kontroli. To believe in God. Ticēt Dievam. Ticēt Dievam. Ticēt Dievam.
To practice daily. Vingrināties katru dienu. Vingrināties katru dienu. Vingrināties katru dienu. To fill out a form. Aizpildīt veidlapu. Aizpildīt veidlapu. Aizpildīt veidlapu. To repeat the sentence. Atkārtot teikumu. Atkārtot teikumu. Atkārtot teikumu. To envy somebody for something. Apskaust kādu par kaut ko. Apskaust kādu par kaut ko. Apskaust kādu par kaut ko. How to encourage someone to eat healthy. Kā pamudināt kādu ēst veselīgi? Kā pamudināt kādu ēst veselīgi? Kā pamudināt kādu ēst veselīgi? To arrest a criminal. Arestēt noziedznieku. Arestēt noziedznieku. Arestēt noziedznieku. To imagine a peaceful world. Iztēloties mierpilnu pasauli. Iztēloties mierpilnu pasauli. Iztēloties mierpilnu pasauli. To pacify a region. Nodibināt mieru reģionā. Nodibināt mieru reģionā. Nodibināt mieru reģionā. To calculate the profit margin. Aprēķināt peļņas normu. Aprēķināt peļņas normu. Aprēķināt peļņas normu. To forgive someone. Piedot kādam. Piedot kādam. Piedot kādam. To force someone to do something. Piespiest kādu kaut ko izdarīt. Piespiest kādu kaut ko izdarīt.
piespiest kādu kaut ko izdarīt. To spell a word. Uzrakstīt vārdu. Uzrakstīt vārdu. Uzrakstīt vārdu. To choose an option. Izvēlēties opciju. Izvēlēties opciju. Izvēlēties opciju. To throw a stone. Mest akmeni. Mest akmeni. Mest akmeni. To make up your mind. Izlemt. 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 To discover the truth. Atklāt patiesību. Atklāt patiesību. Atklāt patiesību. To leave no one behind. Neatstāt nevienu novārtā. Neatstāt nevienu novārtā. Neatstāt nevienu novārtā. To pursue a goal. Sasniegt mērķi. Sasniegt mērķi. Sasniegt mērķi. To hide in the forest. Paslēpties mežā. Paslēpties mežā. Paslēpties mežā. To boil eggs. Vārīt olas. Vārīt olas. Vārīt olas. To learn German. Iemācīties vācu valodu. Iemācīties vācu valodu. Iemācīties vācu valodu. To suffer from depression. Ciest no depresijas. Ciest no depresijas. Ciest no depresijas. To catch a butterfly. Noķert tauriņu.
Noķert tauriņu. Noķert tauriņu. To maintain equilibrium. Saglabāt līdzsvaru. Saglabāt līdzsvaru. Saglabāt līdzsvaru. To pause the music. Iepauzēt mūziku. Iepauzēt mūziku. Iepauzēt mūziku. To sell a product. Pārdot preci. Pārdot preci. Pārdot preci. To pollute the air. Piesārņot gaisu. Piesārņot gaisu. Piesārņot gaisu. To milk a cow. Slaukt govi. Slaukt govi. Slaukt govi. To watch a movie. Skatīties filmu. Skatīties filmu. Skatīties filmu. To resist temptation. Pretoties kārdinājumam. Pretoties kārdinājumam. Pretoties kārdinājumam. To return home. Atgriezties mājās. Atgriezties mājās. Atgriezties mājās. To sink a boat. Nogremdēt laivu. Nogremdēt laivu. Nogremdēt laivu. To follow your heart. Sekot savai sirdī. Sekot savai sirdī. Sekot savai sirdī. To pray to God. Lūgt Dievu. Lūgt Dievu. Lūgt Dievu. To think about something.
padomāt par kaut ko. Padomāt par kaut ko. Padomāt par kaut ko. To contain gluten. Saturēt lipekli. Saturēt lipekli. Saturēt lipekli. To scan your passport. Skenēt savu pasi. Skenēt savu pasi. Skenēt savu pasi. To study all night long. Mācīties visu nakti. Mācīties visu nakti. Mācīties visu nakti. To admire someone. Kādu apbrīnot. Kādu apbrīnot. Kādu apbrīnot. To hurt nobody. Nesāpināt nevienu. Nesāpināt nevienu. Nesāpināt nevienu. To tell a lie. Melot. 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 To saddle a horse. Apseglot zirgu. Apseglot zirgu. Apseglot zirgu. To touch her skin. Pieskarties viņa sādai. Pieskarties viņa sādai. Pieskarties viņa sādai. To survive an earthquake. Piedzīvot zemestrīci. Piedzīvot zemestrīci. Piedzīvot zemestrīci. To change the world. Izmainīt pasauli. Izmainīt pasauli. Izmainīt pasauli. To argue with the teacher. Strīdēties ar skolotāju. Strīdēties ar skolotāju.
Strīdēties ar skolotāju. To cost a fortune. Maksāt veselu bagātību. Maksāt veselu bagātību. Maksāt veselu bagātību. To respect other religions. Cienīt citas reliģijas. Cienīt citas reliģijas. Cienīt citas reliģijas. To send a message. Nosūtīt ziņu. Nosūtīt ziņu. Nosūtīt ziņu. To manage a company. Vadīt uzņēmumu. Vadīt uzņēmumu. Vadīt uzņēmumu. To speak a language. Runāt valodā. Runāt valodā. Runāt valodā. To decorate your room. Izrotāt savu istabu. Izrotāt savu istabu. Izrotāt savu istabu. To travel abroad. Ceļot uz ārzemēm. Ceļot uz ārzemēm. Ceļot uz ārzemēm. To destroy something. Kaut ko iznīcināt. Kaut ko iznīcināt. Kaut ko iznīcināt. To obey the law. Ievērot likumu. Ievērot likumu. Ievērot likumu. To explain a joke. Izskaidrot joku. Izskaidrot joku. Izskaidrot joku. To provide an incentive. Sniegt pamudinājumu. Sniegt pamudinājumu. Sniegt pamudinājumu. To foretell the future. Pareģot nākotni. Pareģot nākotni.
Pareģot nākotni. To imitate someone. Atderināt kādu. Atderināt kādu. Atderināt kādu. To do someone a favor. Izdarīt kādam pakalpojumu. Izdarīt kādam pakalpojumu. Izdarīt kādam pakalpojumu. To donate blood. Ziedot asinis. Ziedot asinis. Ziedot asinis. To play by the rules. Ievērot noteikumus. Ievērot noteikumus. Ievērot noteikumus. To upset someone. Apbēdināt kādu. Apbēdināt kādu. Apbēdināt kādu. To smell bad. Smirdēt. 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 To fry an egg. Cept olu. Cept olu. Cept olu. To charge a fee. Iekasēt maksu. Iekasēt maksu. Iekasēt maksu. To cross the road. Šķērsot ceļu. Šķērsot ceļu. Šķērsot ceļu. To remain silent. Palikt klusam. Palikt klusam. Palikt klusam. To dry the laundry. Žāvēt veļu. Žāvēt veļu.
žāvēt veļu. To digest food. Sagramot pārtiku. Sagramot pārtiku. Sagramot pārtiku. To pass an exam. Nokārtot eksāmenu. Nokārtot eksāmenu. Nokārtot eksāmenu. To confess a crime. Atzīties noziegumā. Atzīties noziegumā. Atzīties noziegumā. To use a telephone. Izmantot telefonu. Izmantot telefonu. Izmantot telefonu. To bite someone. Iekost kādam. Iekost kādam. Iekost kādam. To allow someone to do something. Atļaut kādam kaut ko darīt. Atļaut kādam kaut ko darīt. Atļaut kādam kaut ko darīt. To promise to help. Apsolīt palīdzēt. Apsolīt palīdzēt. Apsolīt palīdzēt. To ask a question. Uzdot jautājumu. Uzdot jautājumu. Uzdot jautājumu. To apply for a job. Pieteikties darbam. Pieteikties darbam. Pieteikties darbam. To move to Paris. Pārcelties uz Parīzi. Pārcelties uz Parīzi. Pārcelties uz Parīzi. To attend a meeting. Apmeklēt sapulci. Apmeklēt sapulci. Apmeklēt sapulci. To attract attention. Piesaistīt uzmanību.
piesaistīt uzmanību. Piesaistīt uzmanību. To collect stamps. Kolekcionēt pastmarkas. Kolekcionēt pastmarkas. Kolekcionēt pastmarkas. To wear glasses. Valkāt brilles. Valkāt brilles. Valkāt brilles. To bear a risk. Uzņemties risku. Uzņemties risku. Uzņemties risku. To share a room. Dzīvot vienā istabā kopā ar kādu. Dzīvot vienā istabā kopā ar kādu. Dzīvot vienā istabā kopā ar kādu. To satisfy a customer need. Apmierināt klienta vajadzības. Apmierināt klienta vajadzības. Apmierināt klienta vajadzības. To repair a car. Remontēt automašīnu. Remontēt automašīnu. Remontēt automašīnu. To forget the password. Aizmirst paroli. Aizmirst paroli. Aizmirst paroli. To walk the dog. Pastaigāties ar suni. Pastaigāties ar suni. Pastaigāties ar suni. To scream into the microphone. Kliegt mikrofonā. Kliegt mikrofonā. Kliegt mikrofonā. To order a pizza. Pasūtīt picu. Pasūtīt picu. Pasūtīt picu. To work in a factory. Strādāt rūpnīcā. Strādāt rūpnīcā. Strādāt rūpnīcā. To add some sugar.
pievienot nedaudz cukura. Pievienot nedaudz cukura. Pievienot nedaudz cukura. To offer a cup of coffee. Piedāvāt tasi kafijas. Piedāvāt tasi kafijas. Piedāvāt tasi kafijas. To kneel down. Nomesties ceļos. Nomesties ceļos. Nomesties ceļos. To clean the bathroom. Tīrīt vannas istabu. Tīrīt vannas istabu. Tīrīt vannas istabu. To hug a friend. Apskaut draugu. Apskaut draugu. Apskaut draugu. To cook rice. Pagatavot rīsus. Pagatavot rīsus. Pagatavot rīsus. To fall in love. Iemīlēties. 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 To arrange a meeting. Organizēt tikšanos. Organizēt tikšanos. Organizēt tikšanos. To listen carefully. Uzmanīgi klausīties. Uzmanīgi klausīties. Uzmanīgi klausīties. To harm no one. Nedarīt nevienam pāri. Nedarīt nevienam pāri. Nedarīt nevienam pāri. To carry a gun. Nēsāt ieroci. Nēsāt ieroci. Nēsāt ieroci. To announce a new product. Paziņot par jaunu produktu. Paziņot par jaunu produktu.
paziņot par jaunu produktu. To keep a secret. Glabāt noslēpumu. Glabāt noslēpumu. Glabāt noslēpumu. To cut your fingernails. Griezt nagus. Griezt nagus. Griezt nagus. To banish bad spirits. Padzīt sliktos garus. Padzīt sliktos garus. Padzīt sliktos garus. To ignore a message. Ignorēt ziņu. Ignorēt ziņu. Ignorēt ziņu. To belong to a group. Piederēt grupai. Piederēt grupai. Piederēt grupai. To die from coronavirus. Nomirt no koronavīrusa. Nomirt no koronavīrusa. Nomirt no koronavīrusa. To become a lawyer. Kļūt par juristu. Kļūt par juristu. Kļūt par juristu. To brush teeth. Tīrīt zobus. Tīrīt zobus. Tīrīt zobus. To transfer a file. Pārsūtīt failu. Pārsūtīt failu. Pārsūtīt failu. To bury someone. Kādu apglabāt. Kādu apglabāt. Kādu apglabāt. To guess a person's age. Uzminēt cilvēka vecumu. Uzminēt cilvēka vecumu.
uzminēt cilvēka vecumu. To declare war. Pieteikt karu. Pieteikt karu. Pieteikt karu. To download a song. Lejuplādēt dziesmu. Lejuplādēt dziesmu. Lejuplādēt dziesmu. To ignore the consequences. Ignorēt sekas. Ignorēt sekas. Ignorēt sekas. To withdraw an offer. Atsaukt piedāvājumu. Atsaukt piedāvājumu. Atsaukt piedāvājumu. To feed an animal. Pabarot dzīvnieku. Pabarot dzīvnieku. Pabarot dzīvnieku. To receive the Nobel Prize. Saņemt Nobela prēmiju. Saņemt Nobela prēmiju. Saņemt Nobela prēmiju. To admit a mistake. Atzīt kļūdu. Atzīt kļūdu. Atzīt kļūdu. To pull the plug. Izvilkt kontaktdakšu. Izvilkt kontaktdakšu. Izvilkt kontaktdakšu. To gain weight. Pieņemties svarā. Pieņemties svarā. Pieņemties svarā. To begin to understand. Sākt saprast. Sākt saprast. Sākt saprast. To organize a project. Organizēt projektu. Organizēt projektu. Organizēt projektu. To resolve the problem.
Atrisināt problēmu. Atrisināt problēmu. Atrisināt problēmu. To fall asleep. Aizmigt. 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 To have a headache. Just galvas sāpes. Just galvas sāpes. Just galvas sāpes. To decide to do something. Izlemt kaut ko darīt. Izlemt kaut ko darīt. Izlemt kaut ko darīt. To confuse someone with someone else. Sajaukt kādu ar kādu citu. Sajaukt kādu ar kādu citu. Sajaukt kādu ar kādu citu. To feel ashamed. Kaunēties. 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 To talk about something. Par kaut ko runāt. Par kaut ko runāt. Par kaut ko runāt. To empty a glass. Iztukšot glāzi. Iztukšot glāzi. Iztukšot glāzi. To protect a witness. Aizsargāt liecinieku. Aizsargāt liecinieku. Aizsargāt liecinieku. To close the door. Aizvērt durvis. Aizvērt durvis. Aizvērt durvis. To rob a bank. Aplaupīt banku. Aplaupīt banku. Aplaupīt banku. To yell a name. Izkliegt vārdu. Izkliegt vārdu. Izkliegt vārdu.
To join a political party. Iestāties politiskajā partijā. Iestāties politiskajā partijā. Iestāties politiskajā partijā. To lend money. Aizdot naudu. Aizdot naudu. Aizdot naudu. To sing a song. Dziedāt dziesmu. Dziedāt dziesmu. Dziedāt dziesmu. To call an ambulance. Izsaukt ātro palīdzību. Izsaukt ātro palīdzību. Izsaukt ātro palīdzību. To act like a grown-up. Uzvesties kā pieaugušais. Uzvesties kā pieaugušais. Uzvesties kā pieaugušais. To achieve a goal. Sasniegt mērķi. Sasniegt mērķi. Sasniegt mērķi. To turn the computer on. Ieslēgt datoru. Ieslēgt datoru. Ieslēgt datoru. To explore the world. Izpētīt pasauli. Izpētīt pasauli. Izpētīt pasauli. To convince someone to do something. Pārliecināt kādu kaut ko izdarīt. Pārliecināt kādu kaut ko izdarīt. Pārliecināt kādu kaut ko izdarīt. To copy a file. Kopēt failu. Kopēt failu. Kopēt failu. To board a plane. Iekāpt lidmašīnā. Iekāpt lidmašīnā. Iekāpt lidmašīnā. To forecast the weather.
Prognozēt laikapstākļus. Prognozēt laikapstākļus. Prognozēt laikapstākļus. To grant a loan. Piešķirt aizdevumu. Piešķirt aizdevumu. Piešķirt aizdevumu. To train an employee. Apmācīt darbinieku. Apmācīt darbinieku. Apmācīt darbinieku. To create a file. Izveidot failu. Izveidot failu. Izveidot failu. To inspire others. Iedvesmot citus. Iedvesmot citus. Iedvesmot citus. To water plants. Aplaistīt augus. Aplaistīt augus. Aplaistīt augus. To beg for mercy. Izlūgties žēlastību. Izlūgties žēlastību. Izlūgties žēlastību. To drive a car. Vadīt automašīnu. Vadīt automašīnu. Vadīt automašīnu. To conduct an orchestra. Diriģēt orķestri. Diriģēt orķestri. Diriģēt orķestri. To betray someone. Kādu nodot. Kādu nodot. Kādu nodot. To endorse a candidate. Izteikt atbalstu kādam. Izteikt atbalstu kādam. Izteikt atbalstu kādam. To multiply efforts. Pastiprināt centienus.
pastiprināt centienus. Pastiprināt centienus. To never give up. Nekad nepadoties. Nekad nepadoties. Nekad nepadoties. To lift weights. Cilāt svarus. Cilāt svarus. Cilāt svarus. To fly to the moon. Lidot uz mēnesi. Lidot uz mēnesi. Lidot uz mēnesi. To cry like a child. Raudāt kā bērnam. Raudāt kā bērnam. Raudāt kā bērnam. To manage a team. Vadīt komandu. Vadīt komandu. Vadīt komandu. To apologize to someone for something. Atvainoties kādam par kaut ko. Atvainoties kādam par kaut ko. Atvainoties kādam par kaut ko. To attack someone. Kādam uzbrukt. Kādam uzbrukt. Kādam uzbrukt. To fulfill a promise. Izpildīt solījumu. Izpildīt solījumu. Izpildīt solījumu. To divide a cake into pieces. Sadalīt kūku gabaliņos. Sadalīt kūku gabaliņos. Sadalīt kūku gabaliņos. To caress someone. Kādu glāstīt. Kādu glāstīt. Kādu glāstīt. To find an answer to the question. Atrast atbildi uz jautājumu. Atrast atbildi uz jautājumu. Atrast atbildi uz jautājumu. To construct a bridge. Būvēt tiltu.
Būvēt tiltu. Būvēt tiltu. To applaud someone. Kādam aplaudēt. Kādam aplaudēt. Kādam aplaudēt. To welcome someone. Sagaidīt kādu. Sagaidīt kādu. Sagaidīt kādu. To expect the worst. Gaidīt sliktāko. Gaidīt sliktāko. Gaidīt sliktāko. To buy a book. Nopirkt grāmatu. Nopirkt grāmatu. Nopirkt grāmatu. To go crazy. Sajukt prātā. Sajukt prātā. Sajukt prātā. To waste money. Tērēt naudu. Tērēt naudu. Tērēt naudu. To light a candle. Aizdedzināt sveci. Aizdedzināt sveci. Aizdedzināt sveci. To take piano lessons. Mācīties spēlēt klavieres. Mācīties spēlēt klavieres. Mācīties spēlēt klavieres. To face some difficulties. Saskarties ar dažādām grūtībām. Saskarties ar dažādām grūtībām. Saskarties ar dažādām grūtībām. To build confidence. Palielināt pašapziņu. Palielināt pašapziņu. Palielināt pašapziņu. To read a letter. Lasīt vēstuli. Lasīt vēstuli. Lasīt vēstuli. To invite someone to a party.
uzaicināt kādu uz ballīti. Uzaicināt kādu uz ballīti. Uzaicināt kādu uz ballīti. To meet in person. Tikties klātienē. Tikties klātienē. Tikties klātienē. To enjoy the moment. Izbaudīt mirkli. Izbaudīt mirkli. Izbaudīt mirkli. To miss someone. Ilgoties pēc kāda. Ilgoties pēc kāda. Ilgoties pēc kāda. To agree with someone. Piekrist kādam. Piekrist kādam. Piekrist kādam. To delete a file or folder. Izdzēst failu vai mapi. Izdzēst failu vai mapi. Izdzēst failu vai mapi. To count to 10. Skaitīt līdz 10. Skaitīt līdz 10. Skaitīt līdz 10. To translate a document. Iztulkot dokumentu. Iztulkot dokumentu. Iztulkot dokumentu. To deny a request. Noraidīt lūgumu. Noraidīt lūgumu. Noraidīt lūgumu. To exclude someone from a group. Izslēgt kādu no grupas. Izslēgt kādu no grupas. Izslēgt kādu no grupas. To cooperate with the police. Sadarboties ar policiju. Sadarboties ar policiju. Sadarboties ar policiju. To earn money. Nopelnīt naudu. Nopelnīt naudu. Nopelnīt naudu. To import goods from another country.
importēt preces no citas valsts. Importēt preces no citas valsts. Importēt preces no citas valsts. To climb a tree. Uzkāpt kokā. Uzkāpt kokā. Uzkāpt kokā. To quit smoking. Atmest smēķēšanu. Atmest smēķēšanu. Atmest smēķēšanu. To be late. Nokavēt. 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 To eat an apple. Ēst ābolu. Ēst ābolu. Ēst ābolu. To save a life. Glābt dzīvību. Glābt dzīvību. Glābt dzīvību. To kill a fly. Nogalināt mušu. Nogalināt mušu. Nogalināt mušu. To act like a child. Uzvesties kā bērnam. Uzvesties kā bērnam. Uzvesties kā bērnam. To ride a bike. Braukt ar riteni. Braukt ar riteni. Braukt ar riteni. To reach the goal. Sasniegt mērķi. Sasniegt mērķi. Sasniegt mērķi. To draw a picture. Zīmēt attēlu. Zīmēt attēlu. Zīmēt attēlu. To kiss a frog. Noskūpstīt varti. Noskūpstīt varti. Noskūpstīt varti. To slam the door. Aizcirst durvis. Aizcirst durvis.
aizcirst durvis. To cause trouble. Radīt nepatikšanas. Radīt nepatikšanas. Radīt nepatikšanas. To dance with somebody. Dejot ar kādu. Dejot ar kādu. Dejot ar kādu. To marry a woman. Aprecēt sievieti. Aprecēt sievieti. Aprecēt sievieti. To run a marathon. Skriet maratonu. Skriet maratonu. Skriet maratonu. Confiscate something. Kaut ko konfiscēt. Kaut ko konfiscēt. Kaut ko konfiscēt. To plan a wedding. Plānot kāzas. Plānot kāzas. Plānot kāzas. To challenge someone. Izaicināt kādu. Izaicināt kādu. Izaicināt kādu. To understand the mentality. Saprast mentalitāti. Saprast mentalitāti. Saprast mentalitāti. To seize illegal firearms. Atsavināt nelegālos šaujamieročus. Atsavināt nelegālos šaujamieročus. Atsavināt nelegālos šaujamieročus. To finish first. Finišēt pirmajam. Finišēt pirmajam. Finišēt pirmajam. learningphrases.com. More information in the video description.